it's not so very strange. Let's take a moment, please, to reflect. Izmantosim tomēr brīdi, lai tā pār. Okay. I think that the conclusion that we can come to is that real human-to-human communication requires, a directness, an actual involvement, a commitment to engaging with another person, and not to have this safeguard that if I don't feel like dealing with you, I just shut my machine. Un līdz ar to mēs varam nonākt pie secinājuma, ka komunikācijā ar citiem cilvēkiem patiesībā ir nepieciešams tāds tiešums un, zinām, varētu teikt, tā kā atbildības uzņemšanās par šo komunikāciju, ka tas nav tā, ka ja man šī komunikācija, es nevēlu šo komunikāciju, tas vienkārši tā kā izslēdz mašīnu. So, when we're dealing with this mental activity, as I was explaining, and viewing our experience in terms of mental activity, one moment after another moment after another moment, then if we analyze, we find that in each moment of experience there are many components, what we call mental factors, that are involved. Kad mēs aplūkojam šo mentālo aktivitāti, kā mēs jau iepriekš par to runājam, moments aiz momenta, tad pāranalizējot sīkāk šo mentālo aktivitāti, mēs konstatējam, ka katrs šis moments to veido daudzi komponenti, daudzi faktori, ko mēs saucam par šiem mentāliem faktoriem. There are 10 of them, according to the Buddhist analysis, that are functioning all the time. Un saskaņā ar budisma analīzi ir 10 no šiem faktoriem, kas strādā praktiski visu laiku.
And when we can learn to identify these, to recognize them in our experience, moment to moment, when we're dealing with others or just dealing with ourselves. Un tad, kad mēs iepazīstamies, kad mēs viņus mākam atpazīt, mēs protam viņus identificēt, neatkarīgi no tā, vai tas ir, teiksim, komunikācija ar citiem, vai tas ir, teiksim, saistībā ar mums pašiem. Then we can also notice whether each of these are in balance, are they working in harmony with each other, or is something out of balance that needs to be corrected. Un tad arī mēs varam redzēt, vai viņi ir līdzsvarā, vai viņi ir savstarpēji saskaņoti, un vai tomēr ir nepieciešams varbūt viņus piekoriģēt, lai panāktu šo līdzsvaru. But again, I can't emphasize enough that we're not doing this as a separate me that's observing and making this judgment, and like the school teacher or the policeman or policewoman making, oh, you have to do this, you have to do that, and making the changes. Un atkal, teiksim, atgādinot vēlreiz šo svarīgo domu, ir tas, ka tas nav tas, ka mēs darītu to veidā, pieņemot, ka ir kāds atsevišķs, teiksim, izolēts es, kurš kā, teiksim, skolotājs vai tiesnesis vai policists, kurš tagad liek tur mainīt kādu no šiem faktoriem. You just do it. Mēs vienkārši to darām. Simple example. Turn your head to this wall. Vienkārši piemērs. Vienkārši pagriežam galvu pret šo sienu. Now, how did you do that? Kā mēs to darām? Was there a feeling of a separate me inside that pulled some strings like a puppet, and now I'm going to turn the head, and then I turn the head? Vai ir mums tāds sajūta, ka ir iekšā šeit kāds mazais es, kurš tagad pavelko tauklis un ir tā kā lelli, faktiski, tad mēs pagriežam šo galvu. I doubt that was how we experienced it. You just did it. Un es šaubos, vai tāda bija šī pieredze. Mēs vienkārši to izdarījām. So, if we're going to pay more attention, let's say we notice that I'm not really paying attention to what this person is saying, and my thoughts are just, oh, I really want to get out of here. I wish they would stop talking. You just stop. You just do it. It's not, you just pay more attention. It's not as though there's the me that has to, turn the dial on the attention machine and it's as if there were a me that's the controller and another me that has to be controlled and make the me pay more attention. It's not like that. You just do it. Un līdzīgi arī situācijā, ka mēs piemēram konstatējam, ka mēs neveltam pietiekošu uzmanību kādam, teiksim, cilvēkam, tas, ko viņš saka, un, teiksim, tajā brīdī mēs varbūt domājam, ka viņš vienreiz aizvērtos, ka es ātrāk tiktu prom no šejienes. Un nav tā, ka, teiksim, ka būtu kaut kāds šis atsevišķs, teiksim, es, kurš izmantojot, teiksim, kloķīti, kurš regulē, teiksim, uzmanību, tad tagad pagriež vairāk šīs uzmanības. Mēs vienkārši to darām. Does that make sense? Can you relate to that? Vai tas liekas sakarīgi, vai mēs varam tā kā to uztvert? It sounds very simple, but actually that's not so easy, especially when we are very afflicted by worry. I'm worried, what should I do? Will I do it right? I don't want to make a mistake. Then it feels as though there's a me inside that has to manipulate and control, doesn't it? Un tas tikai tā izklausās varbūt viegli, patiesībā varbūt nemaz to nav tik vienkārši izdarīt, un vienmēr varbūt mums liekas, ka ir šis, ja mēs kā ļaujamies, teiksim, šai domai, un mums ir kā parādās šī iekšējā runāšana, mums ir šis iekšējais kā šī es sajūta, tad tas nav tā, ka mēs vienkārši to darām. And when we experience things in that way, through all this type of worry, then what does it feel like? It's not a very happy state of mind, is it? A very unpleasant state of mind. Un, kad mēs pieredzam lietas caur šo satraukumu, tad, kāds tad ir mūsu sajūtas? Un tās sajūtas ir tāds, ka, tas nav tas patīkamākais stāvoklis. Mēs neesam mierīgā prāta stāvoklī, mēs neesam tādā labā noskaņā. That doesn't mean that we're not careful. Of course you're careful, but just be careful. You have to experience being careful in this dualistic controller type of way. Just do it. Un
Tas nenozīmē, ka mēs neesam uzmanīgi. Jā, mēs esam uzmanīgi, bet, teiksim, tas nav to, ka mēs to darītu, teiksim, šādā dualistiskā veidā, vai ne, esi uzmanīgs, teiksim, mēs vienkārši darām to, mēs vienkārši esam uzmanīgi. This is the art, the way in which we work with these mental factors. You just do it. Pay more attention or pay more, have more interest in the other person. You just do it. Un tā ir tā māksla, tas veids, kā mēs strādājam šiem mentāliem faktoriem. Mēs vienkārši to darām. Mēs vienkārši veltam vairāk uzmanības, ja tas ir nepieciešams, mēs vairāk koncentrējamies, mēs vienkārši to darām. Without this comment going on, oh, how boring what they're saying. Even if it's boring, it doesn't matter. This other person considers it important enough to say what they're saying. Well, you take interest. Bez šīs, teiksim, iekšējās, var teikt, komentēšanas, vai ne, ak, Dievs, cik tas ir garlaicīgi, vai ne. Pat, ja tas ir garlaicīgi, mēs vienkārši pievēršam uzmanību tam, jo tas varbūt ir svarīgi tam otram cilvēkam, mēs pievēršam līdz ar to uzmanību un mēs klausamies. Okay. Now, let's go through these 10 mental factors. Un tad mēģināsim iet caur šiem 10 mentālajiem faktoriem. First one is, this is not the traditional order of them, but a slightly modified order that helps with this training practice. Šis varbūt nav veids, kā, teiksim, secība, kā parasti šie mentālie faktori tiek uzskaitīti, bet šeit šī secība ir izkārtota tādā veidā, lai palīdzētu mums šī vingrinājuma ietvaros. So, first we have an urge. Pirmais mums ir, teiksim, tāds pamudinājums, teiksim, iekšējā dziņa. An urge causes our mind to go in the direction of a particular experience. Un šī dziņa liek viņa virza mūsu prātu uz kādu konkrētu pieredzi. That would be, it's described a little bit like a magnet. Un dažkārt tā tiek raksturota tā kā magnēts. I have an urge to scratch my head. I have an urge to look in this direction. I have an urge to shift my position on the chair, just like a magnet. It just draws you in the direction of the next moment, doing something. Šī cīņa, teiksim, tad arī, piemēram, mums liek pakrasīt galvu vai pagriezt galvu kaut kādā virzienā vai, teiksim, pakratīt plecus. Vienkārši tā kā magnēts mūs aizvelk, var teikt, uz šo pieredzi. Which is obviously involved with an interaction with somebody. We might have an urge to just run away and tell them to shut up or whatever, but you might control that urge. Or you can direct it to having an urge to actually be patient and listen to what they're saying. Līdz ar to arī, teiksim, mums var būt dziņa, teiksim, vēlme, faktiski tā, teiksim, varētu teikt, palīdziet aizvērties, teiksim, personai vai Dzinulis, tas ir nav, mēs nebūsim sīkumā, vai ne? Un, jeb arī taisn otrā, teiksim, mums var būt dziņa, dzinulis, vēlme, teiksim, šajā situācijā arī, teiksim, būt pacietīgam un klausīties, ko tas otrs saka. In some Buddhist systems, this urge is identified with karma. Un dažās budismas sistēmās šī dziņa tiek arī asociētība identificēta kā karma. Then we have distinguishing. Tad mums ir izšķiršana. Distinguishing, we have it's involved with how we deal with a sense field. Un tas raksturo to, kā mēs darbojamies ar kādus, teiksim, var teikt, uztveres lauku. So we have the sense field of vision or of hearing, for example. Piemēram, mums var būt redzes sensorais lauks vai, teiksim, dzirdes sensorais lauks. And we need to be able to, within that sense field, distinguish certain features. Let's say if we think of the sense field as a huge mass of pixels of colors, a little bit grosser, of colored shapes. You have to be able to distinguish some sort of feature in order to put these pixels and these colored shapes together into some sort of item. Otherwise you can't deal with it. Un līdz ar to šī izšķiršana būtībā viņa, var teikt, identificē kaut kādas iezīmes. Un, piemēram, ja mēs iedomājamies šo sensoro lauku kā milzīgu skaitu krāsainu pikseļu vai, teiksim, skatoties jau drusku, tādā, var teikt, rupjākā veidā jau krāsainas, teiksim, formas un
apveidus, tad, teiksim, šī izšķiršana ir tā, kas identificē iezīmes, pēc kurām mēs varam sagrupēt, teiksim, šīs uztveres lauka, jeb sensorā lauka daļas, var teikt, izveidojot, teiksim, kaut kāds objekts, jeb lietas. You don't necessarily have to give it a name, that's conceptual. You don't have to necessarily give it a meaning, that's also conceptual. Un mums nav nepieciešams, teiksim, dot vārdu, teiksim, mums nav nepieciešams arī piešķirt nozīmi, jo abas šīs būs konceptuāla rakstura jau. And there is distinguishing conceptual thought, which you distinguish, fits into this name, or this category, or another one. Jo arī konceptuālajā uztverē ir, teiksim, šī izšķiršana, kas vienkārši identificē, ieliek, var teikt, konkrētu, teiksim, šo lietu konkrētā kategorijā. But if I am dealing with you, I need to be able to certainly distinguish your head from the background, don't I? I mean, otherwise it's meaningless. Bet šajā gadījumā, piemēram, ja es komunicēju ar kādu cilvēku, tad man nepieciešams ir izšķirt, teiksim, šī cilvēka galvas apveidu uz, teiksim, uz fona apveidu. Or if there's a whole crowd of people, like I'm sitting here looking at this group of people, I have to be able to, in order to address one person, I have to distinguish the colored shapes that make up their head, the visual image of their head, from the other people around them. We don't put it together in weird ways, do we? Vai arī, teiksim, ja mēs komunicējam, teiksim, ar vienu cilvēku, lielā cilvēku grupā, tad mums ir nepieciešams ar šo izšķiršanu, būtībā izšķirt šī cilvēka sejas apveidus uz pārējo cilvēku apveidu fonu. But I could also distinguish on a much more refined level in terms of the expression on your face or how you're holding your body. Not giving a name to it, but just sort of distinguishing it as an item, which obviously then gives us more information in terms of how to relate to the person. Are they looking bored? Are they looking stressed? Are they looking sick? Are they looking tired? That's, identifying, distinguishing it into a category. But first, you just have to distinguish expression on their face. Un šī izšķiršana var strādāt arī smalkākā līmenī, kad mēs, piemēram, izšķiram, teiksim, sejas izteiksmi vai ķermeņa valodu, ķermeņa pozu, pēc kuras mēs tad varam arī noteikt, varbūt cilvēks ir garlaikots vai cilvēks ir uztraukts un tā tālāk. Un līdz ar to tad arī faktiski pirmais, mēs varam, protams, pēc tam arī konceptualizējot, teiksim, to ielikt kādā konkrētā kategorijā, bet pirmais ir nepieciešams ir izšķirt vienkārši šīs sejas vaibstus vai ķermeņa. We need to distinguish the sound of their voice from the sound of the traffic in the street, certainly. Mums nepieciešams ir izšķirt šī cilvēka, teiksim, valodas skaņas no skaņām, kas rodās uz ielas. And then we need to try to distinguish the tone of voice, because that gives us a lot of information about their emotional state, doesn't it? Un līdz ar to mums arī nepieciešams arī izšķirt, teiksim, šīs balss, teiksim, toņkārtu vai, precīzāk droši vien, intonāciju, lai mēs saprastu vienkārši kādā gara stāvoklī vai kādā prāta stāvoklī šis cilvēks ir. Or the level of stress, or the level of self-confidence that's communicated very much in the way in which they speak, isn't it? Vai arī, So we need to distinguish that from everything else. Vai arī, lai, teiksim, identificētu to stresa līmeni, kādam šim cilvēkam ir, vai pašapziņas līmeni, jo caur šo intonāciju mēs varam saprast, teiksim, kādā, teiksim, stāvoklī šis cilvēks atrodas, un no tā veida, kā viņš runā, un no viņa intonācijas veida, un līdz ar to, teiksim, mums vispirms ir nepieciešams šo izšķirt. So urge brings this particular information into my sense field, and then within that distinguishing certain features. Un līdz ar to dziņa mūs, teiksim, var teikt, aizvelk uz šo sensoro lauku, savukārt tālāk šī izšķiršana jau ļauj mums identificēt kaut kādas iezīmes šajā sensorajā laukā. Then comes attention. Tad nāk uzmanība. How much attention am I going to pay to what I perceive? Cik daudz uzmanības es veltu tam, ko es uztveru? What it does is it engages with a specific object within a specific sense field.
Un tas, ko uzmanība dara, ir būtībā tā kā iesaistās kaut kādā konkrētā lietā, kaut kādā konkrētā objektā šī sensorā lauka ietvaros. Or to engage with a specific emotional state or thought. Vai kas iesaistās, teiksim, kādā noteiktā emocionālā stāvoklī vai domā. And it causes us to focus on it or to consider this object in a certain way. Un kas liek mums fokusēties uz šo objektu vai arī šo objektu uztvert kādā noteiktā veidā. We could pay attention to it, what should we say, carefully. Pay attention to it, very relaxed. All of these mental factors are like a scale. So it could be a lot, it could be a little. Pay a lot of attention, don't pay very much attention. Un ar šo uzmanības veltīšanu ir tā, ka mēs varam veltīt daudz uzmanības, mēs varam veltīt maz uzmanības. Patiesībā visiem šiem mentālajiem faktoriem ir tā, ka tā ir tāda kā skala. Un ka mēs varam, teiksim, tur ir no kaut kādiem maziem rādītājiem līdz lieliem rādītājiem. Maz uzmanības, daudz uzmanības. Yeah, so how do I engage with this object? So other mental factors come in. Do I engage in a very critical, judgmental way? Do I engage in a very open way? All of that is how you pay attention to the object. Un kā mēs iesaistāmies objektā, tie atkal jau citi mentālie faktori. Mēs iesaistos kādā kritiskā veidā vai kādā, teiksim, atbalstošā veidā. Bet tas viss ir saistīts ar to, cik daudz mēs veltam uzmanības. Then there's a difficult one called contacting awareness. That's usually translated as contact, but we're not talking about physical contact. We're talking about a mental factor. Un tad nākošais, kas, teiksim, ir grūti tulkojums, ko varētu saukt par kontaktu apziņu, dažkārt to arī mēdz saukt vienkārši par kontaktu, bet patiesībā mēs šeit runājam par apziņu, mēs runājam šeit par mentālo faktoru. The way it's defined is that it differentiates that the object of cognition is pleasant, neutral, or unpleasant. Un tas, kādā veidā tas tiek definēts, ir tas, ka šī faktora ietekmē mēs šo objektu uztveram kā patīkamu, nepatīkamu vai neitrālu. And that serves as the foundation for experiencing that object with a feeling of happiness, unhappiness, or neutral. Un tas kalpo kā pamats tam, ka mēs pēc tam, teikt, izbaudām un pieredzam šo objektu kā patīkamu, nepatīkamu vai neitrālu. No, to distinguish somebody from somebody else, and I differentiate that as it's a pleasant object. And then I feel happy seeing this object, this person, hearing these words. These are, I differentiate it as pleasant words or unpleasant words. Unpleasant words, I might feel unhappy. Or they're just talking blah, blah, blah. It's neutral. Don't feel either super happy or unhappy. Un līdz ar to, teiksim, mēs izšķiram, teiksim, šo personu, mēs uztveram kaut kādus, pieņemsim, patīkamus vārdus, un līdz ar to mēs jūtamies patīkami, vai arī, teiksim, mēs ir kaut kāda vienkārši runāšana, par kuru mums nav ne patīkami, ne nepatīkami, līdz ar to, teiksim, mums ir pilnīgi neitrāla attieksme pret šo runāšanu, un tas ir jau šis kontakts. No, that's interesting, actually, if you think about it. It is not talking about being judgmental here. Patiesībā ir diezgan interesanti šo panalizēt sīkāk, jo šeit mēs nerunājam par to, vai šī, teiksim, attieksme ir tāda tiesājoša, kritizējoša. Think about that. When we see somebody, is it pleasant to see them? Or is it unpleasant to see them? It could be the same person. Sometimes it's pleasant to see them, sometimes it's not pleasant to see them. Sometimes then on the basis of that, happy to see them or we're unhappy to see them. Un, kad mēs redzam kādu personu, tad, teiksim, dažkārt ir tā, ka mums ir patīkami viņus redzēt, dažkārt ir nepatīkami viņus redzēt. Un līdz ar atbilstoši, teiksim, mums ir patīkami šo personu redzēt, tad tas izraisa mums patīkams sajūtas, un savukārt citos gadījumos tas izraisa atkal nepatīkams sajūtas. Very much from a Buddhist point of view, we would describe it in terms of a karmic situation. But also we could expand that and say just it's affected by many, many causal factors that somehow this, when I come in contact with you, or with this object, or with these words, that
it's pleasant. Well, because I was busy, or I had a good meal, or whatever. That's going to affect, isn't it, how I come in contact with an experience. Is it I come in contact with it in a pleasant way or an unpleasant way? Un budismu viedokļa, protams, arī to Is it nice or not very nice? Mēdz asociēt ar karmu, bet, teiksim, arī tur ir daudz citi faktori, kas to nosaka, un patiesībā ir interesanti paskatīties, kas tieši to nosaka, jo, piemēram, ja mēs esam labi pāēduši un, teiksim, mēs esam labā noskaņojumā, tas izraisa mums kaut kādas patīkamas izjūtas, un, teiksim, citā situācijā kaut kas izraisa nepatīkamas izjūtas. Tad patiesībā kas ir tas, kas rada mums šīs patīkamās, nepatīkamās izjūtas? Very interesting. What affects how we come in contact with someone? Un interesanti paskatīties, kas ietekmē to, kā mēs nonākam kontaktā. Is it pleasant, let's say, to see our child, or unpleasant? Vai patīkam, piemēram, redzēt mūsu bērnu, vai nepatīkam? Well, we could be very busy, and then the child comes in and bothers us and makes a big fuss or whatever. So it's unpleasant. Piemēram, mēs varam būt ļoti aizņemti, un tad šis bērns ierodās un sāk tur taisīt ģendāliņu, tad līdz ar to šajā gadījumā mums varētu būt šo bērnu nepatīkam redzēt. But that's affected by the fact that we're very busy and preoccupied with something else. So basically we're thinking about me. Un to ietekmē tas, ka mēs tajā brīdī esam aizņemti, un šajā brīdī mēs esam nodarbojamies ar kaut ko nodarbināti, ar kaut ko citu, un līdz ar to, teiksim, šajā brīdī mēs esam pilnībā aizņemti ar SSS tādu veidu domāšanu. I don't want to be interrupted. Es nevēlos tikt pārtraukts. Whereas if we took more interest in the child, well, what do you want? Then it's no longer unpleasant, to see the child. It's pleasant to see the child. Bet ja We care about the child. Bet, ja mēs pārslēdzam šo uzmanību vairāk uz to, ko šis bērns vēlas, tad uzreiz tad mums ir patīkami redzēt šo bērnu. All these things interact with each other, they network with each other. Un viss šīs lietas savstarpēji saistītas, viņas veido tādu kā tīmeklu. If I were more interested in you, then I would distinguish and pay attention to the expression on your face and to the tone of your voice, wouldn't I? Jo vairāk es, teiksim, ja es esmu ieinteresēts jūsos, tad es arī pievērsīšu vairāk uzmanību jūsu sejas izteiksmē, jūsu balss tonim. It would help me to be able to respond in an appropriate way. Jo tas One of the ways that the mental activity works is it takes in information. So we need to take in more information. Jo tas Information is there, we just have to distinguish it, pay attention to it. Jo tas palīdzētu man reaģēt konstruktīvā veidā, un līdz ar to arī tā ir mentālās aktivitātes būtībā sevi uzsūkt informāciju, un jo vairāk informācijas, jo labāk, un šī informācija jau tur ir, vienkārši mums ir nepieciešams izšķirt, un mums ir nepieciešams veltīt uzmanību. So we have contacting awareness, and we have feeling. Feeling refers to feeling some level of happy or unhappy. It doesn't have to be dramatic, happy and unhappy. Very low level. Usually it is very low level. Un tad mums ir šī kontaktējoša apziņa, un tad mums ir sajūta, un šī sajūta ir vienkārši jušanās, teiksim, patīkami, nepatīkami, un teiksim, tā vienmēr būs kaut ko pa vidu, tā var būt izteikta, un tā varbūt ir neizteikta, un lielākajā tiesā gadījumā patiesībā tā būs salīdzinoši maz izteikta. It's happening all the time. Tas notiek ar katru brīdi. I'm looking at this painting on the wall, and it's pleasant contacting awareness, and I'm happy to look at it. Es skatos, piemēram, šo gleznu pie sienas, un ir rodās šī patīkamā kontaktējoša apziņa, un man ir prieks redzēt šo gleznu. And a few moments later, it's no longer very pleasant, and I'm not so happy to continue looking at it. It's not that I'm really sad and unhappy, but I'm dissatisfied enough so that the urge comes to move my head and to look at another painting. Bet